Bet mākslīgais intelekts ir vienkārši crazy. Vispārībā, ko mūsdienās ar to var izdarīt, tas Tieši tā. pat ChatGPT, es atceros, Gary Vee, viņš vēl teica, uzvarētāji būs tie, kas mācēs ar ChatGPT visdetalizētāk komunicēties. Nu, jā. Un tie visi prompti, un kas ir interesanti, ir, piemēram, es pamēģināju, kad visi gan jau zina Canva, vai ne? Nu, Canva, tur var dizainēt visāds bildītas. Viņiem feature arī Canva AI, mākslīgais intelekts. Un ja tu liec ChatGPT komunicēties ar Canva, viņi sevi saprot tik labi, un tu esi vienkārši tas pasniegs, kas nodod vienu promptu uz nākamo promptu, un ko viņi tur uztais, tas ir tiešām unikāli. Saistībā, piemēram, ar YouTube vai ko, kur smelties idejas vai ko, un ir ļoti forši. Nu, tagad jā, bet tam ir savas kaut kādas pozitīvās puses un savas ēnu puses. Bet pie šī atgriezīsimies bišķiņ vēlāk. Es gribu vēl bišķi tevi par štatiem ar tevi pārunāt.